Re! Viss ēters ir te! Dailes teātris piesaka jaunu projektu Dailes kanons. Dailes teātra cienījamās paudzes aktieri kopā ar izciliem mūziķiem veido programmas, kuras, kad tas būs iespējams, plānots rādīt Dailes teātra vasaras dārzā. Dailes kanona iecere sasaucas ar vērtībām, kuras jau ir iekļautas Latvijas kultūras kanonā. Un vairāk pastāstīs Ilze Strenga. Dailes teātras zvaigznes ir sapucētas un ir gatavs fotosesijai. Top jauns projekts – Dailes kanons. Blakus smiļģa teātra aktieriem – jauni cilvēki, mūzikas slavenības. Vēlme izcelt tiešām šīs Dailes teātra kanoniskās vērtības, tos aktierus, kuri daži pat tiešajā vēl pie paša Eduarda Smiļģa ir mācījušies aktieru meistarības, tā teikt, rītausmu. Tas ir tāds veltījums tiem aktieriem, kas ir ar savu dzīvi, ar savu garu un savu meistarību turējuši to Dailes teātri tādā augstā līmenī. Un manuprāt, mēs nebaidamies viņus atzīmēt kā Dailes kanonu. Koncertprogramma idejas tapušas kopā. Juris Strenga lasīs Nīčes Tā runāja Zaratustra, un muzikālo noskaņu veidos Jānis Šepkēvits. Lidija Pupura vedīs uz Zentes Mauriņas pasauli kopā ar pianisti Agnes Egliņu. Aktrise Olga Dreģe un pianists Edgars Cīrulis satiksies Broņislavas Martuževas dzejā. Kamēr vien tu esi pasaulē, tikmēr tam ir jēga. Bet tā kā mēs esam tiešām jau aizejoši tagadne, tad man jāteic, tā kā Martužo pati kādā dzejolī saka, cik maz vairs dzīvē pūrā, cik dzīpers izdilis. Vēl plēksni rūsas sūras un pīšļos sabirs viss. Jo viņa ir sākot no vismaigākā čuksta līdz izmisīgam kliedzienam, kas laužas no viņas dvēseles ārā. Dailes kanonā būs arī aktrise Ausma Kantāne, Raimonds Pauls un Ilze Čuzuls Krastiņa un skanēs Belševicas dzeja. Ar azartu savā koncertā uzstāsies Juris Bartkvičs, Ieva Segliņa un Platons Buravickis. Jauna un neiepazīta būs Lilitas Ozoliņas lasītā Montas Kromas dzeja. Ar viņu kopā būs pianists Reinis Zariņš. Tāds pamats viņai ir dzejolis par mākslas dienām. Un mākslas dienās ir, ka pa dienu uz molbērtiem gleznotā izstāda savus darbus, diena beidzas, vakarā visi paņem ieliek padusē savus gleznas un nespro molbērtu paliek. Un tad nāk dzejnieki un raksta dzeju. Un man likās šis te radošums gan dzejniekam, gan gleznotājam bija tas, kas man piesaistīja. Arī svarīgi atgriezties pie tādas vērtības, kas vienmēr bijis Dailes vēsturē kā dzeja, pie dzejniekiem būs pārsavēt ļoti plašā mērogā dzeja un arī pie tādām vērtībām kā mūzika, kā tādas muzikālas izrādes. Dailes kanons ir pasludināts, bet mums jāgaida kaut ātrāk varētu satikties ar aktieriem jaunajās programmās Teātra vasaras dārzā. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.